Latvijas pašvaldību izpilddirektoru asociācijas biedri ik mēnesi pulcējas kādā no pilsētām vai novadiem, lai dalītos pieredzē un pārunātu aktuālus jautājumus, kas skar visas pašvaldības. Šoreiz izpilddirektoru sanāksme notika Madonā, kur pēdējais šāda veida saiets tika organizēts vēl pirms novadu reformas. Tā kā izbraukuma sēdes notiek regulāri, ik pa laikam atkārtojas arī diskutējumu jautājumu tēmas. Mūsu likumdošana jau arī mainās daudzās lietās, ja, un nāk daudz kas priekšā jauns, kad ir vienkārši, lai mēs varētu sekot līdzi, jo nevienmēr katrs visu arī izlasa no tā, kas tiek atsūtīts informācijas. Ja, tad šādā sanāksmēs, kad tu esi kopā ar kolēģiem un noklausies kārtu aktualitāti, kas šobrīd ir, varbūt tas nav nekas tāds šausmīgi jauns un kaut kādas revolucionāras pārmaiņas nesošs, bet vienkārši, lai nodrošinātu mūsu darbību atbilstoši spēki esošie likumdošanai, mums jābūt ir lietas kursā par visām lietām, kas notiek. Sēdēs piedaloties attiecīgo jomu ministriju pārstāvjiem un nozaru speciālistiem, tiek sniegt informācija par dažādām ar pašvaldību izpildvaru saistītām aktualitātēm, kā arī pārunāt iespējami risinājumu problēmu jautājumiem. Katrs kolēģis cenšas paņemt līdzi arī to attiecīgās jomas speciālisti, kas katram novadā strādā ar šiem jautājumiem un gan tiekoties ar šiem un dzirdot to ministriju pārstāvju teikto, gan arī tiekoties ar kolēģiem, viņu pieredzi izzinot un izvērtējot, pēc tam ir iespēja savā novadāt varbūt tādas kļūdas nepieļaut, kā ir cits sastapušies. Jau gadu garumā ik sēdē piedalās arī akcijas sabiedrības Latvijas valsts meža pārstāvi kopā ar izpilddirektoriem diskutējot un meklējot atbildes uz dažādiem jautājumiem. Šajos gados ir diezgan daudzi panākts gan par ceļu apsaimniekošanu sadarbībā ar valsts mežiem, gan arī par mežu, ekoloģijas uzlabošana. Latvijas valsts meža līdzdalība nozīmīga bija arī šoreiz, jo centrālais sanāksmes jautājums bija par atkritumu apsaimniekošanu, kas skar arī meža teritoriju piesārņošanu. Otrs diskusija jautājums Madonā – veselīgs un aktīvs dzīvesveids. Jā, šī atkritumu apsaimniekošanas tēma bija no tām, kas tika izvēlēta kā daudzus interesējoša, neatkarīgi no tā, kurā vietā seminārs notiek. Ja, tad tā, ko mēs izvirzījām kā savu pozitīvo pieredzi, ar kuru varētu iepazīstināt kolēģis, tā ir šī sporta tēma, kas mums novadā ir tiešām attīstīta un mums ir ko parādīt un ir par ko lepoties. Par madoniešu pozitīvo pieredzi abās jomās pārliecināties varēja dienas otrajā pusē, iepazīstot nevien pieredzi un darba specifiku Madonas atkritumu šķirošanas un pārkraušanas stacijā, kuras visiem aktuālākajiem jautājumiem kompetentes atbildes sniedz atkritumu šķirošanas pārkraušanas stacijas pārzinis Gunters Dzenis, bet arī sporta jomā, apmeklējot Madonas pilsētas sporta centru un sporta un atpūtas bāzes Meceres sils. Ja piemēram gadus vēl 10 atpakaļ mēs ar sporta skolas direktoru Valdemāru Šmugo braukājot pa citiem vēl tajā laikā rajoniem un priecājāmies, kādas bāzes ir citur, tad tagad mēs varam uzņemt daudzus viesus pie sevis, tai skaitā arī izpildvaras pārstāvis šeit Madonā un palepoties ar to, kas mums ir par šiem 10 gadiem. Tas ir sporta centrs, kur arī, teiksim, tikko ir cokols stāvs atjaunots. Tas ir kartinga trase, tā ir moto trase, ar ko mēs lepojamies. Tā kā mēs esam progresējuši un mēs tikai dodamies uz priekšu. Iepazīstot Madonas pieredzi sporta pasākumu organizēšanā, klātesoši atzina, ka guvuši iedvesmu arī savam turpmākajam darbam. Saklausījām, ko varētu mūsu pašvaldība, konkrēti Lielā Varsnotu pašvaldība, varbūt tīru tautas sportu, ko varētu ņemt kā paraugu, kā piemēru, lai interesantāku mūsu nodzīvi arī padarītu. Kausa ar asociācijas biedri, sabraukuma iegūms neapšaubām ir problēma jautājuma risināšana diskusiju veidā, taču līdzvērtīgi un iespējams pat vērtīgāk ir dažādi objekti un sasniegumi apskate dzīvē. Mēs braucam laukā katru mēnesi uz citu novadu vai pilsētu. Un skatāmies arī, ko kolēģi ir izdarījuši un kā viņi to praktiski ir izdarījuši. Un klausamies praktiķu stāstos un skatāmies, ko viņi rāda. Un var domāt katrs, laba ideja, bet es varu izdarīt citādi, jo tās domas jau rosinās, kad daudz vairāk redz. Nākamā Latvijas izpilddirektora izbraukuma sēde paredzēta Jelgavā, diskutējot par Eiropas fondu programām un kritērijiem ēku siltināšanas jomā.